Valmiera vienmēr ir izcēlusies arī Latvijas un starptautiskajā mērogā. Pašu spēkiem spējam sarīkot augstākā mēroga sporta pasākumus, nodrošināt sporta spēļu komandu dalību dažādu līmeņu čempionātos Latvijā un Baltijā, kā arī sagatavot vairākus olimpisko spēļu dalībniekus, tai skaitā arī pašu olimpisko čempionu Māru Štrombergu. Tradīcijām bagātākais sporta pasākums Valmierā ir Latvijas prezidenta balva biegklētikā, kur šogad iegūp pavisam jaunu kvalitāti, pārtopot par starptautiskām sacensībām, kurās startē daudz augstas klases sportis. Valmieriešiem tā bija lieliski iespēja baudīt interesantas sacensības un atrasties patīkamā atmosfērā. Neiztrūkstoša sastāvdaļa rudenīgajās Valmieras ielās ir Sportlata Valmieras maratons. Šis tauts skrējiens valmieriešiem ir kļuvis par tradīciju, lai dažādās meistarības un vecuma grupās piedalītos sacensībās. Savukārt nopietnākajiem sportistiem tā ir cīņa par Latvijas čempionu maratonā. Zīmīgi, ka vīriešu konkurencē šogad uzvarēja tieši Aigars Padējevs. Valmiera šos arī ir uzņēmis vēl veselu virkni starptautisku sacensību. Jau 6. Gadu pēc kārtas Valmiera pulcēs florbolisti no dažādām Eiropas valstīm, piedaloties Latvijas Open sacensībās. Jāņa Daliņa stadions uzņēma pasaules čempionātu ugunsdzēsības sportā jauniešiem, bet viegklētikas sektoros divās kārtās norisinājās lielākās jauniešu viegklētikas sacensības Valmieras spēles. Pēc sniega nokušanas pavasarī startē SEP MTB jaunā sezona ar velomaratonu Cēsis Valmiera. Tāpat kā citus gadus, mūsu pilsētā tradicionāli dažādu līmeņu sacensības notiek BMX sportā, airēšanas slaloma un citos sporta veidos. Jūlijas sākumā Liepājā notika Latvijas 3. Olimpiāda, kurā piedalījās arī Valmieras komanda. Uz Kurzem pilsētu pārstāvēt devās gandrīz 100 sportistu. Mūsu komandas ar pārējām pilsētām nodemonstrēja ļoti cienīgu sniegumu ar 22 izcīnītajām medaļām kopvērtējumā ierindojoties 6. Vietā. Vislielākos nopelnus bija pelnījuši Vladimirs Širjājev audzēkņi ar Uma Kalniņu priekšgalā, izcīnot Valmierai 14 medaļas. Vēl 5 medaļas izcīnīja biegklēti, bet pārējās 3 atnesa riteņbraukšana, tai skaitā Mārš Stromberga zelts. Valmierai ir ar ko lepoties arī komandu sporta veidos. Visaugstākajā līmenī startē mūsu profesionālais basketbola klubs Valmiera. Lai arī komanda pērnajā sezonā ar izcilniem rezultātiem sezonas noslēgumā nevarēja lepoties, tomēr ir stabila Latvijas basketbola līgas augšgala komanda, un šo sezonu jau kvalificējusies Baltijas basketbola līgas nākamajā kārtā. Jaunajā sezonā komanda ir atgriezusies pie vietējiem spēlētājiem un ierastā komandas treneru Vara Krūmiņa. Pēc gada pārtraukuma florbola klubs Valmiera ir atgriezies Latvijas čempionātu virslīgā. Pērnajā sezonā komanda ierindojas 12. Vietā un piedalījās izslēgšanas spēlēs. Šogad valmierieši jau tēmē uz augstākām vietām. Par patīkamu pārsteigumu parūpējas Vidzemes augstskolas basketbola komanda, kur pavasarī uzvarēja Latvijas basketbola līgas 3. Divīzijā. Komandu vada un paši spēlē laukumā pieredzējušie basketbola spēlētāji un šobrīd jau arī treneri Sands Amolīņš un Roberts Zeila. Jaunajā sezonā komanda startē jau 2. Divīzijā, kur atrodas tabulas augšgalā. Futbola klubs Valmiera jau vairāk sezonas startē Latvijas futbola čempionātu 1. Līgā. Šajā sezonā komanda spēja izcīnīt 8 uzvaras, 3 nešķirts un 15 reizes piedzīvojis zaudējumus. Turnīra kopvērtējumā komandai šāds sniegums deva 8. Vietu 14 komandu konkurencē. Savukārt uz Latvijas olimpiādu komandai izdevās kvalificēties fināla turnīram, kur 8 komandu konkurencē valmierieši ierindojas 6. Vietā. Visbeidzot, individuālajā konkurencē Valmierai ir izdevies sagatavot sportistus visaugstākajā līmenī. Šovasar uz Londonas olimpiskajām spēlēm devās 4 valmierieši.
peldētājs Uvis Kalniņš un BMX braucēji Edžu Treimans, Rihards Veide un Mārš Štrombergs. Īpaši patīkams mirklis ne tikai Valmierai, bet arī visai Latvijai sagādāja Mārs, kurš kļuva par divkārtējo olimpisko čempionu BMX sacensībās. Priecājamies par mūsu sportis panākumiem un ceram, ka arī nākotnēm Valmierai būs savi olimpiskie čempioni.